pēc traģēdijas, kad uz vientuļa ceļa varmāka Leons Rusiņš atņēma dzīvību divu bērnu mammai, sekoja ļoti rūpīgs iesaistīto amatpersonu izvērtējums. Pārbaudīja katra policista rīcību divu gadu garumā. Darbu nezaudēja neviens. Vai tas bija tiešā cēloņa sakarībā ar šo traģisko notikumu, ar šo cilvēka dzīvības atņemšanu? Disciplināru pazīmes mēs saskatījām. Vairākos gadījumos divi rājieni piemērotam personām ir arī piezīmes piemērotas, bet tik smagas pārkāpumas, lai atbrīvotu no dienestu, mēs tomēr neatklājām. Jēkabpils policijas iecirkņam tagad ir jauna priekšniece. Viņa saka, tagad visās skaļajās lietās inspektoriem ir pienākums ziņot vadībai, jo tieši tas arī bija būtiskākais pārkāpums. Mēģināja risināt uz vietas, neceļot trauksmi ne reģionālā līmenī, ne centrālā līmenī, kad ir ilgstoši divu gadu garumā šāda problēma, ir šādi cilvēki, un kad viens tiek pastāvīgi terorizēts un visādā veidā pazemots un visādi veidi šie tie uzbrukumi. Un arī dzen tas, ka uz dažādiem notikumiem reaģēja dažādi tie policijas darbinieki, un šī te kadrumainība arī savā ziņā. Nu, šeit ir tāda vadības arī zināmā mērā atbildība. Slepkava Rusiņš joprojām nav atrasts. Ja šis nelietis ir dzīvs, tad viņš mums arī ir jāatrod, un to mēs izdarīsim jebkurā gadījumā, cik vien to laika prasīs. Šonedēļ tapa zināms, ka arī Austrumzemgales prokuratūras prokuroram piemērots otrs bargākais iespējamais sots. Ar ģenerāla prokurora pavēli viņam 20% apmērā uz 6 mēnešiem samazināta alga. Pirmspēdējais iespējamais disciplināru sots, jo, kā mēs zinām, nākamais ir atlaišana tikai. Ja. Manuprāt, barga sots ir piemērots tieši tāpēc, ka prokurora darbībām nav cēloniskās sakarības ar šī varmāka izdarīto noziedzīgo nodarījumu pēc tam. Pārbaudot prokurora rīcību, vērtētājus īpaši pārsteidz kāda epizode. Kad policijas inspektore atkārtoti lūdz Rusiņu apcietināt, viņa pretī saņem lūgumu atsaukt šo iesniegumu. Jāsaka, tāda ļoti interesanta situācija, kad izmeklēšanas tiesnesis principā nebija atsaucīgs un motivēja procesu virzītāju atsaukt šo ierosinājumu. Un procesu virzītājs griezās pie prokurora pēc padoma, kā pie augstākas amatpersonas. Un prokurors viegliprātīgi principā atstāja šo ierosinājumu bez ievērības un paļāvās un principā neiesaistījās, ka rezultātā procesu virzītājs atsauc šo ierosinājumu. Virsprokurors uzsver, ka patiesībā arī šis sots jebkuram prokuroram būs zīmogs uz mūžu. Vēl būs jāskata cita prokurora darbība vai bezdarbība, proti jautājums par vadības kompetenci. Taču, tā kā šis virsprokurora vietnieks ir ilgstošā prombūtnē, viņa atbildības jautājums skatīs tik, līdz viņš atgriezīsies. Aikīns Egars Kovaļevskis, Ivar Žepickis, Latvijas televīzija.